Re, viss ēters ir te! Pēc tam, kad beidzies lockdowns un dzīve lielā mērā turpinās zaļajā režīmā, tajā skaitā šodien durvis vēra arī vairāki muzeji, joprojām svarīgi ievērot dažādus epidemioloģiskās drošības nosacījumus un arī sekot līdzi koronavīrusa izplatības tendencēm. Kāds tas ir pat laban? Un ko zinātnes pētījumi atklāja par vīrusa delta un citu paveidu dzīves ciklu? To liņā mēs pārnāsim ar Rīgas Stradiņu universitātes sabiedrības veselības un epidemioloģijas katedras vadītāju, profesoru Ģirtu Brīģi. Labrīt! Labrīt! Sakiet, lūdzu, kā jūs kopumā raksturotu šā brīža situāciju vai pēc noteiktā lockdowna ir kaut cik izdevies ierobežot COVID-19 izplatību līdzīgi tiem modeļiem, kā bija plānots iepriekš? Sacījāt, ka jāseko līdzi ir faktiskajai situācijai, nevis lēmumiem, kas pieņemt mēnesi iepriekš. Kā tad ir realitāte pašlaik? Tiešām atbilstoši modelim, kā arī modelis paredzēja, mums šobrīd saslimstība iet uz leju, pie kam var būt pat nedaudz straujāk saslimstība samazinās, nekā pat modelis to paredzēja. Tā būtu ļoti laba ziņa. Taču, protams, no otras puses vēl ar vienu šie skaitļi šobrīd mums ir ļoti augsti. Mēs neesam paši sliktākie vairs Eiropā, mēs esam apmēram tā kā Beļģija, mēs konkurējām ar Beļģijās šobrīd, bet vēl ar vienu šie skaitļi ir ļoti, ļoti augsti. Un tas nozīmē, ka izejot no mājas, ejot publiskās vietās, kur ir cilvēki, iespēja satikt kādu, kas ir inficēts, tomēr ir ļoti augsta. Vēl viena lieta ir jāpiebilst, ka samazinās gan to cilvēku, kas nav vakcinējušies saslimstība, pie tam diezgan strauji, un samazinās arī to cilvēku saslimstību, kas ir vakcinējušies. Jo, diemžēl, kā mēs zinām, saslimst arī, diemžēl, vakcinējušies cilvēki. Bet jāsaka, ka tā līkne straujāk šobrīd ir nevakcinētajiem nekā vakcinētajiem. Tā var izdarīt secinājumu, ka vakcinētie jūtas ļoti droši, un acīm redzot to kontaktu, kur iespēja ir inficēties, vakcinētajiem šobrīd ir lielāk nekā nevakcinētajiem. Ko tiešām vienīgais veids, kā pašiem sev nesabojāt Ziemassvētkus, noteikti ir joprojām būt prātīgiem, ievērot tās drošības normas, kas ir jāievēro, un, jo īpaši vakcinētajiem cilvēkiem nebūt pārgalvīgiem un neiet un nesatikties baru bariem. Bet zaļais režīms, termins jau pats pa sevi, dod tādu tā kā drošības sajūtu, tā zaļā gaisma. Kā jūs teiktu, tas šā brīža regulējums ar to, ka ir veikali lielie, kas tikai zaļajā režīmā strādā, pasākumi tikai zaļajā režīmā ar ierobežot cilvēku skaitu un ar noteiktām sēdvietām un tamlīdzīgi, vai tas ir pietiekami sabalansēti, lai, pie noteikuma, protams, ka visi precīzi visu ievēro, tiešām arī to situāciju turētu un uzlabotu? Tas jautājums par to balansa punktu, vai tas ir sabalansēt, protams, ir ļoti, ļoti grūts un atbildams, tas ir sarežģīts jautājums. Bet jāsaka, ka no visiem pasākumiem, protams, tie pasākumi, kur pulcējas vairāk cilvēki, attiecīgi ir bīstamāki, jo iedomāsimies pat tad, ja šobrīd ir atļauti, piemēram, 500 cilvēku kādā, ka kultūras pasākumā, sporta pasākumā vienviet, ja kaut vienam no šiem 500 cilvēkiem ir infekcija, tas nozīmē, ka šie 500 pārējie cilvēki ir kontaktpersonas, un kas uzreiz ir milzīgs sloks gan pašām personām, gan viņu darba devējiem, gan, protams, arī veselības sistēmai. No šī viedokļa, tātad, jo vairāk cilvēku kopā, jo lielāks risks, un tie ir lielie pasākumi, tie kur ir veikali, kur vairāk cilvēki. Par to, ka šiem veikaliem ir ļoti liela nozīme, to mums pierāda tieši šis pēdējo nedēļu efekts. Tad, kad tik ierobežot pasākumu, kur pulcējas cilvēki, tad reiz mēs redzējam ļoti strauju šo saslimstības kritumu, kas nozīmē, ka iepriekš veiktie šie ierobežojumi bija ļoti efektīvi. Briģgungs, kā jūs teiktu, vai Ziemassvētku tirdziņi, par ko skan diezgan arī tādas pretrunīgas diskusijas, vai tas arī tāds riska moments ir? Jo pašlaik tie ir aizliegti, kā organizēts pasākums arī taiskaitā, lai gan maidžotāji ir norādījuši, ka viņi varētu gan šo zaļā režīma kontroli nodrošināt, gan arī, protams, ja tirdziņi nav pārāk lieli, tad pārāk nepulcēt cilvēkus, turklāt tie notiek ārā, un visus šos faktorus ņemot vērā, vai šis šķiet pamatots noteikums?
Nu, tas, ka ārā, protams, tas ir papildus pozitīvais faktors, kas mazina šo te risku. Taču mēs visi no otras puses ļoti labi atceramies, ka mēs esam visi bijuši Ziemassvētku tirdziņos un kāda ir šī te atmosfēra. Un tad, kad tie cilvēki kopā tajā tirdziņā, nu, vai tas būs iespējams tiem cilvēkiem pateikt lūdzu 2 metri, lūdzu maskas vai vēl kādu papildus, nu, tas ir tikpat kā neiespējams šādos apstākļos kaut ko papildus teikt, regulēt, lūgt cilvēkiem. Līdz ar to, nu, nešaubīgi šādu tirdziņu, kur pulkau lielāks ļaužu pulks, nu, protams, ir papildus riska faktors. Centrāla tirgus parastajā darbības režīmā, jūsuprāt, nav tikpat riskants kā, teiksim, Ziemassvētku tirdziņu? Nu, es neesmu varbūt informēts par to, kāds speciāli režīms ir centrāla tirguma, bet, nu, tā atkal te ir jautājums par to, cik daudz cilvēku ir kopā. Nu, tur droši vien būtu, ja mani tad jāiedziļinās sīkāk, cik tad tur tie cilvēki kopā, kāda ir iespēja inficēties, un vai tur nav kādas papildus iespējas vēl kaut ko mazināt šos riskus. Būtisks jautājums, protams, vīrusa ierobežošanā ir vakcinācija. Piemēram, Lielbritānijā šobrīd diezgan strauši ir no jauna inficēto cilvēku skaita kāpums, bet slimnīcās stacionēto cilvēku skaits mazinās, mirstība mazinās, tā vēsta Britu mediji, un tas ir saistīts ar vakcināciju. Šobrīd arī balsta vakcinācija ļoti svarīga, tiek arvien vairāk popularizēta Lielbritānijā. Jūs skatījums, kādai pieeja vajadzētu sekot Latvijai runājot par balsta vakcināciju? Nu jā, diemžēl, kā jau es pirms brīža teicu, saslimst arī vakcinētie cilvēki. Vismaz inficējas un tā slimības izpausme un dažāpē par laimi ir vieglākā pakāpe šiem cilvēkiem. Ir 2 iemesli. Viens ir tas, ka tiešām delta vīrusam ir apmēram 20%. Tā sacīt, tam vīrusam ir caursišanas spēja šai vakcīnai, vakcīna nenoturšo vīrusu. Un vēl otrs moments ir tas, cik laiks ir pagājis pēc vakcinācijas. Un jo viņš ir ilgāks, jo šī organisma aizsardzība ir zemāka. Un Lielbritānija, kur ļoti agrīni sāk šo vakcināciju, protams, tas laiks ir pagājis garāks. Un jāsaka, arī vairums ar AstraZeneca vakcīnu, ir vakcinējušies Briti, un šobrīd visi šie faktori kopā, nu, ir tātad šī saslimstības pieaugums vakcinētajiem. Arī Latvijā tas, protams, ir aktuāli, un līdz ar to, nu, neizbēgami šī balsta vakcīna visiem būs mums vajadzīga. Tikai jautājums par to, kad. Pirmā lieta, tātad, kas jau ir noteikti sākta, ir šīs te augsta riska grupas, vecāki cilvēki, tātad šobrīd arī ar paaugstināta risku, bet man ļoti patika, ko es redzēju, Kanādai ir ieviesis tāds grafiks ar noteiktiem jau skaidriem datumiem, no kura brīža kādas grupas tiek atvērtas šai vakcinācijai, vai kā es varētu arī rosināt mūsu veselības ministrijai, domāt par šādu grafiku izveidošanu, lai cilvēki skaidri zina, kurā brīdī jau būs šī balsta vakcīna attiecīgi pieejama, un savās domās sev sagatavot, ka šāda balsta vakcīna būs nepieciešama.